Vicente, tchau. Šodien mēs spēlēsim spēli mamma un tēta. Kroču, un jā. Čau, wow, ar jums esmu aizsādēts, un šodien būs tāds tā kā... Mēs spēlēsim spēli ar jums mamma un tēta. Es domāju, ka es šis video, ko es biju laikam. Vismaz. Zini, cik man skatījumi? 87. Tikai. Man bija tūk. Kāpēc? Kāpēc tev? Es ceru, ka man pa visu dzīvi. Tāpēc, ka tā ir māsa. Pārsvarā vienkārši mainot kanālus visu. Un jā. Tātad, Megija parādzē. Tātad. Čau. Nē. Es vienkārši mainīšu. Jā. Tā, tad... Uzliksim uz pauzi, kad tu uzminēti. Tā, es sāksim. Nu... Es uzrakstīšu tā kā uz ekrānu. Pēc tam jums būs uz ekrānu, parādīsies tas vārds, ko viņš iedomā. Iespējams. Ja man nebūs lēmā. Tik, nevien. Dinozaurs? Tā kā, manka. Pūtens. Nu kāds? Es nezinu, kāds pūtens. Es nezinu, pūtens. Cvista kaut ko. Nē. Papagāl? Nē. Padu. No, Padu. Rio? Padu. Oh, Rio, no. Padu. Padu, ne. Es nekad uzmīt. Padu. Es sapu? Nu. Tā. Ļoti viegli. Akmens? Jo. Mēs ja tas varam kliekšu, tas ja es nezinu. Давай зайти. Стать себе. Ну? Симулс. Стапс. Я. Получишь мне. Давай, стап. Симулс. Lampa. Svec. Ko tas cīši? Galvīgi. Sarda? Jā. Ok. Pauza. Māms. Ardis. Tu esi Ardis. Ok, kas tu esi? Tas ir daunis. Sāku. Drēbe. Jā. Nekar pakirnā. Pēms. Kāpēc domāju? Jau klausoties, tas jau ir garlaicīgi. Princes. Artis. Rokas. Mickey Mouse. Aplis. Ola. Sirsniņa. Mākslas vingrota. Nē. Ko cūns? Es nezinu, cilvēks. Tas ir cilvēks. Dauni? Idiot. Es nesaprotu, ka skrīt viņu man nevajag. Es nesaprotu, kas ir su.
Megi? Kurš? Kas? Cilvēks, kurš? Vingru? Nemāk, vingru. Uzmanīgam. Agnes. Vējš. Upe. Koks. Statuja. Amerika. Es nezinu, man tā likās, ka tā ir Amerikas statuja. Štātu. ASV. Pervers cilvā. Nē, tev seja ir pervers. Cilvēks, kur saka nē. Es padodos. Jā, gaist. Gliemezis. Slieka. Tarps. Cilvēks, kas izdzīvo. Gandrīz. Izdzīvot. Paslēps? Nē. Pats poligons. Man nevismā. No. Padodos. Skatējums. Kas? Skatējums. Kurš mētā bumbu? Mm. Viņš kā gribu. Bandāžnieks. Ārdis. Kaka. Ārdis grib kakāt. Atceries mūtenes. Monkey. Monkey ir tāds, kurš sit diskus. Es nezinu. Tas ir ārtis, kas ir plūkstas. Atceries multenes, kur... Jā. Labi. Jā. Ārdi, uz taisnu. Tas bija viens pirmais video. Pilijās. Zombijs. Un jā, tas bija viens pirmais video. Tā bija jums patika. Un vismaz būs. Vien, kādiem 30 miljonām skatījumiem. Vismaz. Labi, nē. Man ir divi, kādiem 20 skatījumiem, man ir kādiem 10 abonumentiem, ir tikai, ka man ir ļoti daudz, jo es esmu loh, piedodiet, jūs nedzirdēt. Ok, jā. Jo.